Re! Viss ēters ir te! Neviena pašvaldības slimnīca līdz šim nav saņēmusi valsts solītās piemaksas par mediķu darbu COVID-19 krīzes laikā, tā norāda slimnīcas. Tāpēc tām jāizšķiras vai piemaksas izmaksāt no saviem līdzekļiem vai tās pagaidām atlikt. Veselības ministrija atzīst, ka procesi varētu notikt raitāk. Taču vienlaikus ministrija noraida pārmetums, ka pašvaldības slimnīcām pašām nebūtu naudas, par ko piemaksas izmaksāt, un tematam turpina sekot Vita Anstrate. COVID-19 krīzes sākumā valdība lēma ar piemaksām atalgot tos mediķus, kas strādājuši tiešā saskarē ar COVID-19 pacientiem. Reģionālās slimnīcas gan stāsta, ka neviena no tām vēl aizvien solīto naudu piemaksām no valsts nav saņēmusi. Tāpēc daļa slimnīcas tās turpina gaidīt, bet daļa darbiniekus atalgojušas pašas no sava maciņa. Aptuveni puse, mazliet vairāk kā puse slimnīcu šo maksājumu ir veikuši saviem darbiniekiem no saviem līdzekļiem, kas, protams, ir papildus finansējums loks, jo tie līdzekļi ir jāatrauj no kaut kādiem citiem pakalpojumiem, bet aptuveni puse slimnīcas to nav veikuši. Iepriekš veselības ministrija gan aicināja rast iespēju piemaksas samaksāt, pēc tam naudu pieprasot no Nacionālā veselības dienesta, bet šis pieprasījums toreiz palicis bez atsaucības. Arī par slimnīcu budžeta līdzekļiem iegādātie individuālie aizsardzības līdzekļi aizvien nesot kompensēti. Precīzu aplēšu slimnīcām nav, taču aptuventās rēķina, ka kopā ar aizsarg līdzekļiem un piemaksām neizmaksātās summas sasniedz vairākus miljonus eiro. Veselības ministrija gan šādus aprēķinus noraida, minot, ka par individuālajiem aizsarglīdzekļiem izmaksāšot ap 300 tūkstošus eiro, par piemaksām arī apmēram tikpat lielu summu. Turklāt slimnīcas saņēmušas vairāk nekā 1,5 miljonu eiro lielu avansu, par kuru piemaksas varēja seikt. Tagad nauda pieprasīta Finanšu ministrijai, un to slimnīcām vajadzētu saņemt tuvākajā laikā. Es noteikti varu piekrist, ka nevienmēr varbūt viss ir tik raiti, kā sākotnēji plānots, un noteikti to procesu varētu uzlabot pārtināt. Bet te jāsaprot, ka mēs runājam par vairāk nekā 1000 ārstniecības personām, par kurām šīs atskaitas tiek sniegtas. Arī kompensācijas par individuālajiem aizsarglīdzekļiem tūlīt būšot. Vita Anstrate, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.